Temperatūra pazeminājusies līdz plus 6 grādiem, bet dienā iesils līdz plus 20-25 grādiem, un darba nedēļas beigās varētu brīžiem būt pat diezgan karsti, bet plašāk par šī brīža situāciju. Rīts diezgan dzestras, gaisa temperatūra Latvijā šobrīd ir no plus 7 līdz plus 13 grādiem, nedaudz siltāks ar vietām Latgalē un Sēlijā, jo tur debesīs ir vairāk mākoņu un vietām tie arī atnesīs laicīgus nokrišņus. Tāpat dažviet pušot lēnām mainīgi virzienu vējiem sabiezējusi migla. Bet diena būs silta, plus 20-25 grādi, tāpat arī laiks būs sauss un saulains. Rīgā gaisa šodien iesils līdz plus 23-24 grādiem, un arī Rīgā lietus nav gaidāms. Nu, bet ļoti patīkami, ļoti patīkami. Jā, bet ledus stvaiks, jā, kā saka, ledus pāriet uzreiz, stvaika agregāta stāvoklī. Īstenībā, nē, pie ledus galēm vienmēr ir tā, ka to lieko ledu ved ārā, un tad pamatīgs peļķis ir arī vasaras. Nu, ir gan, jā. Es vairāk domāju, pa to emocionālu noskaņu, ir kā ledus augsts, bet emocijas karstas, un tad viss kūpa, ķermeņa kūpa, un galvas kūpa. Tur ir interesanti ziņas, īstenībā, Latvijas hokeja valstsvienības, Arturs Šilovs nevienu pārbaudes spēli nenospēlē, bet Harijs Vitaliņš apstiprināja, ka turnīrs sākšot vārtos tieši ar Arturs Šilovu, tad vēl arī Rodrigo Ābolam pārsita seju, būs šuves, tad dāmas atkal.